vāverē, labi, ka atnāci, šie jau mūs gaida. Ko stāvā, kā sasalīja? Beidzat smieties, ir notikusi nelaime. Kāda nelaime? Jūs taču visi esat veseli. Nu redz, ka tā viņš nav. Saķēns ir saplīsis. Kas tev to teica? Es dzirdēju, ka tēsi mamma par to runāja. Nu, ja jau lielie tā saka, būs jāpēc. Saķēn, vai ķepiņas vari pakustināt? Vari, galviņu pagrozīt. Vari, nu tad es neko nesaprotu. Es zinu, ka viņš tur iekšā. Atgriezties un kontaktes ir un daudz. Daudz viss, ka viņš tevi šāpīgs vairāk. Es zinu, mums jāprot saplīsušā vieta. Bet kā to izdarīt? Es kā garākais klausīšos pie mugura. Es varētu klausīties pie krūtīm. Nu, tad es vērdarīņu. Bet es būšu zaķēna mierinātājs. Es zinu, kā visiem slimniekiem tādī ir. Nu, tad reize! Es dzirdu tik, tik, tik. Es dzirdu šņurk, šņurk. Ja jūs zināt, kas tur krikš, krakš, krikš, krakš. Tad viņš tu ņemš un tāpīsies pavisam. Ko nu darīsim? Es zinu, iedīsim viņu šaulē, lai turēs kopu. Love.
Lāvarīte, Alīsija Kolosovska. Zaķu mamma Estere Jurgieviča. Āpsis Dāvis Salcevičs. Zaķītis Edgars Uļānovičs.